Labrīt, ir svētdiena, dostāvēja 24 stundu pauzes, atrodos pilsētā Homestad, Zviedrijā. Uztaisam kafiju un sāksim braukt. Jābrauc ir uz Norvēģiju, esmu jau uzkrauts. Uzdām pilsētu tavu, tas ir sanākais Stavangars pusi. Šodien sanāks braut visu dienu, un rītā piebrauksim klāt, un krausimies ārā. Es tur skatījos, tur tāda diezgan tāda interesanta ceļa būs, un tad domāju jāpaņem kaut kas jāuzfilmē. Jo varbūt tās pēc tam atkal pēc tā kaut kur citur sūtīs, tad jau redzēs. Un jā, tā kā jau uzsāks kafiju, jāsāk lēnām kustēties. Pusdienas, paņēmu šnicelu ar kartupelīšiem. Ieliekam mikronā, uzsildam un pusdienas gatavs. Taisam pauzīt, pēdam, jo pirmās 15 minūtes es jau uztaisīju, tad tagad sanāk otrā pauzī, tad ir kopā 45 minūtes un braucam tālāk. Jābrauc man ir caur Sinesungu robežu, iebrauksim vēl muitām, atzīmēties, tad braucam tālāk. Go give love to your body. It's only you that can stop me. Go give love to your body. Go give love to your body. Ir pirdiena, tagad pulkstens ir mēs 5-7, 7 jau sāksim strādāt. Nostāvēju 11 stundu pauzīt un palicis man ir vēl pabraukt 360 km. Tas apmēram 5 stundas, 30 minūtes, 5 stundas, 6 stundas, tā kaut kur. Un tad es reķinos, kā uz kādiem diviem, trījiem varētu būt galā. Tā kā jā, tad pagainā vēl 4 minūtes un sākam braukt. Thank you.
jāpagaida tagad Lindā ir, viena mašīna izkrausies, tad es esmu nākamais. Mārā. Tukši esam. Tagad jābrauc ir uz Eidenhavenu. No šeienas jābrauc ir 300 km. Es jau dojālu kādu laiku brauc. Cik es brauc? Kādu pusstundiņu jau aptuvē jau brauc. Jā, tad redzēs, ko tālāk mēs krausim. Straight up, now tell me, do you really wanna love me forever? Oh, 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 or is it just a hit and run? Hey, we got a good day. Labrīt, otrdienā. Nu ko, esmu Galamērķī. Eidenhavenā atbrauc. Un tikko es pazvanīju traktoristam, kad esmu klāt. Tā viņš kaut kāds 10-15 minūtes ir jāuzgaida, kamēr viņš atbrauks. Un tad sāksim kraut. Šitā krau man jānogādā ir uz Porsgrund. Tepat Norvēģijā. Kaut kā tā, jā, tā kā pagaidām uzkraujamies un tad braucam izkraut. Reku traktors ir klāt. Braucam krauties. Nu ko, uzkrauc esmu, tikko iegāju veicītī, paņēmu sev pusdienas. Uzkrāvos un tad jā, tad tagad višķi pabrauksim un tad uztaisīsim 45 minūšu pauzi. Taisnīt, ka krās arī pusdienas laiks ir. Būs tagad pulkstens ir 11. Un tad 12. Paņemsim pārtraukumu, paēdīsim un tad brauksim tālāk. Vēl pa priekšu vēl arī jānosērās ir, jo šeit nav svari. Nu, es uz kompjuteru zinu tikai, cik apmēram man ir mašīnā. Ar svariem mani visi kārtībā. Bet pirms braucot ārā, tur ir plats, ir kontrolu placis, pa ceļām ir, un tad tur dosvēršos, un tad es zināšu, cik esmu uzkrāvs. Tā kā jā, tad dodam virsum. Good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best funny night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright. Cause I'm good, yeah.
the best funny night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. Nu ko, izkrāvies esmu. Tagad esmu turp. Aiz Lavriks sanāk. Vienā tādā parkingā. Tagad jābrauc ir uz Oslo. Jākrauj graudi. Bet to jau darīsim rītā. Un tad krausimies uz Stenčer. Brauksim aiz Trondheims. Tā kā. Kaut kā tā. Tagad uzstājis pauzī. Pusstundu, jo 15 minūtes jau es jau uztaisīju. Tagad lai būtu 45, tad vēl pusstundu. Nostāvēšu un tad brauksim. Jā, esmu galā, esmu tagad Oslo. Nostājos te šādā veidā. Tad te ir pilns. Atstāju te vēl vienu vietu brīvu kolēģim. Te garām tiek. Tagad te viss kārtībā ir. Šitā tad ostājos. Tur iekšā uz skraušanos arī tiek. Te arī tiek. Šodien viss. Rītā sāksim. 7:00 sāks strādāt. Ostāvēsim. Sanāks. 10 stundas, jā. Kādā? Kādā? Labrīt. Trešdienā. Nu ko, esmu pamodies. Pulkstens jau ir 7:00. Maiņa jau esmu atvērs. Uztaisam kafiju. Un sāksim braukt. No šeit jābrauc ir 10 km. Iekšā pilsētā. Tā kā jā, tam sākam kustēties. Thank you.
Nu, ko, aizpun gala mērķī, tagad gaidu savukārt. Un prieku šitā mašīna uzkrausies. Un tad es esmu nākamais. Uzkrauc esmu, uzkrauc 50 tonnas un 100 kg, tā kā visi kārtībā svariem. Un jā, tā kā sākam pūstēties. Jābrauc līdz galam ir 600 km, tā kā brauksim šodien pilnu dienu. Brauksim pilnu dienu un rītā uz kādiem, nezinu, cik jau varētu būt aptuveni. 10, 11 varbūt iespējams. Tad jau redzēs. Kaut kā tā, tad jau tā kā būs vakarībā, cik tālu mēs šodien tiksim. Tā kā braucam. Nu ko, es pa galā, tagad pulkstens ir 9, viņš jātāk atbrauc, stundu. Ejam iedot papīrs, un, rūjam ārā. Labi, pagaidam līdz vēlākam. Ko, rūjam mēs tagad ārā. Thank you.
tagad pagaidīšu, tagad šitā mašīna uzkrausies. Un tad es esmu nākamais. Nu ko, uzkrāvies esmu. Tagad jābrauc ir uz Husum, uz Viedriju brauksim. Tā kā jā, tā kā gažam. Tagad jāuzgāja, jākraujās ir tur, kur tā mašīna kraujās, tajā vietā arī izkrausimies un tad zvanīsim disponentam, ko tālāk. Te laikam nesanāks uzfilmēt, jo te ir liela rūpnīca, visā drošības standarta, tad labāk, nu, nevajag. Un jā, tā kā izkrausimies, tad jau redzēs, kur tālāk. Kas mums būs jādara. Šodien mums man ir obligāti jānostājās uz pauzi 24 stundu. Un tad jau redzēs, cik tālu šodien mēs, cik tālu kaut ko mēs izdarīsim. Un uz kuriem būs jābrauc, tad jau redzēs. Labi, pagaidā, līdz vēlākā. Izkrāvies esmu, tagad atzvanīju disponentam, kad esmu tukšs, pateicu. Tad viņš man pateica, kā par to pauzu vajag, es teicu, ka šodien jāstājās nos, vajag tikai 24 stāvēt. Viņš sāka ok, man tagad es braucu uz Norvēģiju atpakaļ, jābrauc uz Straumēniem. Aiz Pauskas būs pirmdien tur tā jākraujās un tāpat ir tādī. Tā kā laižam. Nu ko, es būtu noliecies tagad šādā te parkingā. Nu, parkings īsti nesaucās. Industriālā zona tāda. Pilsēta saucās Arvids jau. Te patās es skatījos ir džims. Rītā aiziesim uz džimu. Tad arī pelbaseins ir. Uz turien arī aiziesim. Un kaut kā laiku liederīgi izmantosim. Sanāk tā, ka es skatījos, kad man sanāks nostāvēt nevis 24 stundu pauzu, bet 45 stundu pauzu. 45 dienu uztaisīsim, jo tagad pulkstens ir bez 10:08. Tā kā svētdien. 5:00 es varu sākt braukt, tad man beidzās 45 minūšu pauzes. Un lai būtu tā, kad par cik svētdien 5:00 es varu sākt, es vēl varu braukt vēl nākamo sestdienu arī līdz 5:00. Jo nākam svētdien, tad es lidoju tikai mājās vienkārši, nu, lai es izmantoju pildienu, lai man sanāk vēl ir ko strādāt.
Un jā, tā kā vēl palicis līdz gala vērķim, man ir pusceļš, 320 km. Tas ir apmēram 4 stundas, 3 minūtes, gan arī 5 stundas. Vēl bišu pauzi ir jāpaņem būs. Un jā, tā kā arī pirmdien aizbraukšu uzkrauties, un tad es braucu uz Dāniju. Uz Warning Pro jābrauc ir. Un jā, tā kā aizbrauksim tur tā, tad redzēs, kas būs tālāk. Un tad es nākam sēdien lidoju mājās. Bet droši vien jau šis video būs jau arī viss, jo tāpēc, kad pirmdien es uzkraušos. Nu, tāds brīvdienas varbūt tāds man daug ko ņemt un filmēt, ko es daru brīvdienās. Jo. Nezinu, varbūt tāds kādu brīvdienu es izdomāšu, varbūt tāds, lai būtu varbūt tāds interesanti parādīt, kā es pavadu arī brīvdienas, ko es daru brīvdienās. Tā kā, jā, tā kā, nu, kaut kā tā, jā. Te jau laikam arī viss, tad jau tiekamies nākamajā sērijā. Labi, davai, čo visiem, lai labi rīko visu.